2007. Gadā Āfrikas cūku mēris tika ievests caur Poti ostu Gruzijā, un kopš tā laika tas no Kaukāza pārliecinoši izplatās pāri Krievijai Eiropas virzienā. Līdz šim slimības izplatību nav izdevies lokalizēt, tā jau aptvērusi lielāko Krievijas Eiropas daļas teritoriju un nonākusi Pleskavas apgabalā, Baltkrievijā un arī Lietuvā. Lai ierobežotu slimības izplatību, pie mājas saimniecībās, kas atrodas lielo cūku fermu tūmā, tiek izkautas cūkas, kā arī drastiski tiek samazināta meža cūku populācija. Āfrikas cūku mēris ir ļoti lipīga infekcijas slimība, ar kuru slimo gan mājas, gan arī meža cūkas. Saslimšana cūkām norit ļoti smagā formā ar asiņojumiem orgānos un praktiski arī dažu dienu laikā cūkas ir bojā no šīs slimības. Slimības pazīmes ir paaugstināta ķermeņa temperatūra, 40 grādu un vairāk, ēstgribas zudums, vemšana, caureja, asins izplūdums zem ādas, grūsnu cūku aborti. Cūkas saslimst pēc kontakta ar slimām mājas vai meža cūkām, apēdot inficētu barību, gaļas produktu sēdi un atliekas, vai arī saskaroties ar dzīvnieku kopšanas inventāru, dzīvnieku kopēju apģērbu un apaviem, kas izmantoti kopjot cūkas. Āfrikas cūku mēris Latvijas cūku audzētājiem nozīmē praktiski visu vai neko. Ja šī slimība ienāks Latvijā, tas nozīmē, ka konkrētā ferma būs pilnīgi jālikvidē, jā. Eksports būs slēgts un tas var draudēt ar visas nozares iznīcību. Pārtiks un veterinārais dienests īsteno apjomīgus profilaktiskos pasākumus, lai nepieļaut Āfrikas cūku mēra nonākšanu Latvijā. Kontrolas pasākumi satur vairākus būtiskus posmus. Pirmais – robeža kontrole. Lai gan cilvēka veselībai Āfrikas cūku mēris nav bīstams, tieši cilvēks pārvadājot iespējams inficētus pārtikas produktus ir lielākais slimību izplatītājs. Tāpēc PVD inspektori kopā ar robežsargiem un muitniekiem kontrolē, lai Latvijas teritorijā no Krievijas, Baltkrievijas un citām valstīm, kas nav Eiropas Savienības dalībvalstis, kopā ar gaļu un gaļas produktiem neievest arī Āfrikas cūku mēru un citas slimības. Cilvēki uzskata, ka tas nelielais daudzums, ko viņi ved līdzi, ka tā nav pārtikas produktu ievešana Latvijā, Eiropas Savienībā. Viņi uzskata, bieži neizprot tieši to domu, ka nav atkarīgs no daudzuma, bet tieši no tā, kā tieši ar gaļas produktiem, tas viens no tiem ceļiem, kad var izplatīt. Katru dienu ar automašīnām, lidmašīnām un vilcieniem Latvijas robežas šķērso tūkstošiem ceļotāju. Uz sauzemes robežu strādā arī dezinfekcijas komanda. Pirms iebraukšanas Latvijā tiek dezinficētas gan transporta līdzekļu riepas, gan arī ceļotāju apavi. Muitnieka rengena palīdzība var noteikt, vai čemodānos atrodas pārtikas produkti. Gaļa vai gaļas produkti, kas tiek atrasti ceļotāju bagāžā, tiek konfiscēti un nonāk atkritumu tvertnē. Iebraucēji jau laikus tiek informēti par drošības pasākumiem ar informatīvu plakātu palīdzību. Eiropas Savienībā ir aizliegts ievest gaļu un gaļas produktus, kā arī pienu un piena produktus. Āfrikas cūku mēra vīrus saldētā gaļā var saglabāties vairākus gadus, salītā gaļā gandrīz gadu, žāvējumos 6 mēnešus. Vīrus iet bojā 70 grādu temperatūrā. Vīrusu var saturēt pat neliels žāvējuma vai salītas speķa gabals, kur izbarošana cūkām var radīt katastrofālas sekas. Tieši tāpēc ir svarīga efektīva robeža kontrole, lai nepieļautu gaļas produktu ievešanu no slimības skartajām valstīm. Jebkuru slimību izplatītājs 80% ir cilvēks, ne jau dzīvnieki. Otrais posms – mednieku un meža cūkas. Meža cūkas valstu robežas nepazīst. Medniekiem ir jāziņo pārtiks un veterināriem dienestam par atrastām mirušām vai slimajām meža cūkām. Medniekiem jāievēro higiēna. Nedrīkst atstāt mežā medījuma atliekas. Medījums nedrīkst nec dalīt, nec uzglabāt dzīvnieku novietnē vai tās tūmā, lai nekas nenonāktu saskarsmē ar dzīvniekiem un dzīvnieku kopšanas aprīkojumu. Trešais posms – mājas cūku novietnes. Kontrolas nolūkā pārtiks un veterinārā dienesta inspektori veic mājas cūku uzraudzību. Zemnieku saimniecībās no cūkām ņem asins paraugus laboratoriskai izmeklēšanai. Lai pasargātu savus mājlopus no šīs slimības, ir stingri jāievēro bioloģiskās drošības pasākumi. Nedrīkst pieļaut nepiederošu personu atrašanos novietnēs un to kontaktu ar dzīvniekiem. Jādezinficē apavi. Aizliegt cūkām izbarot ēdienu atliekas un gaļas produktus. Nedrīkst pieļaut mājas cūku kontaktu ar meža cūkām. Jācīnās pret pelēm un žurkām. Jāveic regulāru cūku novietņu dezinfekcija. Cūku saslimšanas vai nobeigšanās gadījumā par to nekavējoties jāziņo veterinārā ārstam. Cūkas nedrīkst turēt tā ar aplokos, lai novērstu saskarsmi ar meža dzīvniekiem. Nobeigušos cūku līķus aizliegts izmest mežā.
Cīņa pret Āfrikas cūku mēri sastāv no daudzām sīkām detaļām. Pārtiks un veterinārā dienesta uzdevums ir to organizēt. Ļoti liela nozīme un atbildība cūku mēra profilaksē ir cūku īpašniekiem un turētājiem, sākot ar cūku reģistrāciju, drošu turēšanu, barošanu un beidzot ar ziņošanu veterinārārstam cūku saslimšanas gadījumā. Tādēļ tikai darbojoties visiem kopā kā vienotam pulksteņa mehānismam un katram apzinoties savas rīcības ietekmi uz lauksaimniecību un ekonomiku, kā arī iespējamās sekas, mēs visi, atbildīgie dienesti kopā ar dzīvnieku īpašniekiem un pārējo Latvijas sabiedrību, varam efektīvi cīnīties pret bīstamo slimību iespējamo izplatību.